SOS Børnebyerne er med til at skabe trygge rammer for udsatte børn rundt omkring i verden. Men hvad sker der egentlig, når børnene ikke længere er børn, men er blevet voksne og klar til at forlade børnebyen? Anna er 19 år og opvokset i SOS Børnebyen i Jelgava i Letland. Anna blev fjernet fra sine forældre, da hun var 2 år. Herefter kom hun til SOS Børnebyen, hvor hun fik en ny familie. Så vi har meget opkaldt til børnene, og vi sparer lort af til tilværket. Un mūsu bieži vadāja uz visādiem pasākumiem, nometnēm, kur mēs pavadījām daudz laiku kopā. Bet lielākais, vai nezinu, kaut kas tam līdzīgs, ko es paņemšu līdzi. Piemēram, mums sestdienās bija jātie vienmēr māju, un mēs visi protestējām pret to, bet tagad es saprotu, ka tas ir. For kun 2 dage siden flyttede Anna til Valmiera. Det er her, hun oprindeligt blev født. Anna har fået en lejlighed stillet til rådighed af Valmiera Kommune, fordi hun er opvokset i en plejefamilie. Men lejligheden er umøbleret og i dårlig stand. Men heldigvis har Anna været så heldig at have fået en børneopsparing med sig fra børnebyen. Og nogle af pengene skal gå til istandsættelse af lejligheden. Tad jūs varat šeit redzēt man sieni, ja. Es viņu tā kā veidoju sākot no dekoratīvā redzipša, lai kaķis varētu poņķi staigāt. Tad šeit būs izlīmēts tikai tapets un tur būs lampa. Pašlaik es guļu uz matriča, tāpēc, ka man vēl nav gultas, ja. Kaķis var nofilmēt arī kaķi. Daļa no tā, ko es iepriekš minēju par sponsornautu. Šeit ir mans veidotais galds, kas agrāk bija vecs, es viņu pēc tam pārveidoju ar tapetēm. Tā kā. Tad šeit būs milzīga lete. Un tad es vakardien nolīmēju šeit tapetes. Vistuvākās attiecības tā kā no ciemata vai man ir ar manu brāli. Un viņš ir tikai 2 mēnešus vecāks, tāpēc visi bieži iesauc mūs par dvīņiem. Un mēs visi tā kā agrāk darījām kopā, bet mēs pirmo reizi tagad esam šķirti uz ilgāku laiku. Un, bet viņš tāpat tās bija atbraucis man palīdzēt dzīvokli taisīt un tā. Nu, piemēram, tā pati siena, man vajag nokrāsot sienu. Es viņai pazvanu, o, kā tur bija jājauc tā krāsa, vai kā tur vajadzēja tās tapetes līmēt, vai arī kaut ko ēst uztaisīt, vai arī kaut kur pie ārsta aiziet. Nu, tādas informācijas, tā kā, nu, kā visi bērni zvana savai mamai. Efter ferien starter Anna på universitetet, men hvad der ellers skal ske i fremtiden, det må tiden vise. Man patīk izdzīvot mirkli, kas ir tagad, un nākotne bieži var mainīties kaut vai rītdien. Tas man patīk būt stabilitātei, kas notiek šodien, nevis rītdien.